e-pasts no kāda arāba prinča vai uzņēmē ar lūgumu ieguldīt naudu, kas ļoti ātri tiks atpelnīta. Aicinājumi investēt akcijās vai kriptovalūtās no cilvēkiem vai uzņēmumiem, kas nav saņēmuši licences, īpašas loterijas vai neticamas atlaides kādā internetveikalā. Liela daļa šāda e-pasta tiek sūtīta krāpnieciskos nolūkos. Primāri tā universālā formula ir dabūt no jums naudu. Pirmais – dabūt naudu, otrais – dabūt datus, un trešais – paņemt par kontroli kādu iekārtu. Krāpnieki pie jūsu e-pasta ir tikuši vai nu, piemēram, uzlaužot kādas interneta vietnes datubāzi, vai nu jūs pats esat to viņiem neapzināti iedevis, piemēram, it kā piedaloties loterijās vai reģistrējoties nezināmās spēļu lapās un internetu veikalos. Es pat varētu ieteikt izveidot divus e-pasta kontus, vienu tādai oficiālai saziņai un otru, piemēram, eksperimentējot, reģistrējot uz kādos nezināmos saitos, lai visas tās mēslas nāk uz turieni, bet, tā teikt, oficiālā e-pasta kastīte nu, ir plus mīnus tīra, jo spams tieši rodas no tā, kur šis te e-pasts tiek ierakstīts. Iekrītot uz krāpnieku e-pastu, cilvēks notic savai intuīcijai, ka beidzot ir pienākusi lielā iespēja tikt pie naudas vai kārotās preces. Problēma ir tā, ka mūsu intuīcija mūs biežāk apmāna nekā ir pareiza. Ja varētu pat teikt, nu, viņa apmāna kādos 70 līdz 80% gadījumu īstenībā. Viņa kaut ko pareizi nospēlē tikai 10-20%. Kā nu kuram? Ar e-pasta palīdzību apkrāptas tiek nevien privātpersonas, bet arī uzņēmumi. Reizēm krāpniekiem darbinieku vieglprātīgās attieksmes dēļ izdodas piekļūt darba datoram, kur tiek uzstādīts programmatūras, kas nodrošina piekļuvi informācijai par uzņēmumu sadarbības partneriem. Uzņēmumi saņem šos krāpnieku veidotos rēķinus, un tad parasti ir tā, ka mums ir pēkšņi kaut kāds audits vai kaut kāds cits iemesls, mēs te pamainījām rekvizītus, atskaitiet lūdzu šo rēķinu, samaksājiet uz citu kontu. Un ja grāmatveži vai šie atbildīgie kolēģi, kas atbild par rēķinu apmaksu, nepievērš tam uzmanību, viņi mēdz aizskaitīt naudu krāpnieku kontam, kas, protams, automātiski pat vairākiem kontiem izdzen šo naudu ar naudas mūļiem projām. Latvijā bieži gadījumi, kad šādā veidā izkrāpti 100 tūkstoši eiro, lai mazinātu krāpšanas iespējamību, īpaši gadījumos, kad jau uzklikšķina uz kādas hipersaites, CertLV aicina gan privātpersonas, gan uzņēmumus savos datoros un viedtālruņos uzstādīt bezmaksas DNS ugunsmūri. Mums ziņo iedzīvotāji, mums ir ļoti aktīva komuna, kas samērā bieži ziņo, ja, piemēram, ienāk kaut kas tāds, kur grib nozagt kašu datus vai cita veida informāciju, mēs to visu apstrādājam un teikt, automātiski arī ieliekam DNS ugunsmūrī. Tas nozīmē, ka krāpnieka lapa vaļā vairs neatvērsies. Protams, katru dienu rodas arvien jaunas un jaunas garnadžu radītas vietnes, tāpēc 100% drošību nevar garantēt. Vienkārši ikdienā pašiem ir jābūt uzmanīgiem un nevajag būt lēticīgiem. Uldis Birziņš, Raimonds Rumbu, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.